beidzot ir sestdiena, kad nav nekas cits ieplānots, tāpēc es nolēmu aiziet uz vienu nelielu virsotni. Viņa nav baigi augstā, viņa ir kaut kāda 724 vai kaut kas tāds, bet viņa ir diezgan tālu. Man sanāk, ka ceļu iet 13 km katrā virzienā. Tā kā redzēs, vai es tur uzkāpšu, bet katrā ziņā es gribu apskatīties, kāds ceļš uz turieni ir. Un ir jāiet uz Eidstālu. Un tad tā kā ezeru virzienā, un tad tur vienā vietā ceļš atdalās, un tur var uzkāpt augstāk. Tur ir arī ezers, vēl viens, un tā kā apskatīšos, kā tur ir. Es biju plānojusi iziet kaut kur apmēram 7, bet tad es varu pa ceļu seju sākumā pa tumsu, bet tad man ir pietiekami gaismas, lai tad tajā galā nesteidzīgi izstaigātos, un atpakaļ es arī sticamāk nākšu pa tumsu. Tā kā šeit nejūtu vēju, esmu tā kā aizvējā, tad es novilku jaku, lai pārāk nesasvīstu. Jo gaiss jūtās tāds diezgan maigs šobrīd, nav īpaši augsts. Es nezinu, kāda ir temperatūra, bet aplikācijas teica, ka būšot plusi. Tur priekšā ir tas Blauhorne zilais raks, uz ko es eju. Es nezinu precīzi, vai tas pampaks, ko var redzēt, vai varbūt kāds cits. Bet tas ir tāds izvirzījums virs Eidstāles. Es tagad esmu Eidstālē, izgāju centram cauri, tagad pamazām eju ezeru virzienā. Te ir vairāk vējš, jo iela iet mazliet citā virzienā. Nav īpaši augsts, bet drusciņi vairāk jūt. Un tas kalns patiesībā ir ļoti tuvu, bet tā kā ir diezgan kraujas kliņšas vienas, tad ir jāiet ar lieliem līkumiem, lai tiktu tur. Tāpēc arī sanāk tie 13 km. Bet tagad kaut kādi 5 apmēram ir jau noieti. Ārā jau ir samērā gaišs. Tas tur man kaut kur ir augšā jātiek. Tur varēja arī gaismiņas redzēt, tur var uzbraukt. Bet tur ir jāiet tur kaut kur tur tālu apkārt un tad atpakaļ augšā. Lūgturs ir tāpēc, lai mani autovadītāji varētu redzēt, ja nu kāds brauc. Es esmu pie pirmā serpentīna pagrieziena. Tur varēs uzbraukt augstāk, uzkāpt. Un te otrā pusē te ir tāda klīns, šī te, kas no dažiem leņķiem, viņa ir tāda ļoti tā kā tsunami forma, viļņa forma. Un tsunami šajā reģionā ir ļoti labi zināms drauds, jo šiem te kalniem, tai grēdai, otrā pusē tur ir fjords, un aiz fjorda ir Akernese, kas ir, tur ir nestabila kliņšu siena, kas kaut kādā brīdī var nobrukt un iegāsties fjordā un izraisīt viļņus līdz pat 80 metriem, un tas pilnībā noslauka lielu daļu no Geirangeras, kaut ko no Eidstāles, Norddāles, un tur, protams, ir visādas brīdināšanas sistēmas un novērojumi, viss kaut kas, tāpēc tas nav nekāds drauds šobrīd šeit atrasties. Bet,
Kopumā reģionam tas ir ļoti labi zināms. Un tas viss notiek klimata pārmaiņu dēļ, jo ziemas kļūst nestabilākas, kūst ledāji un sasalums, un tad attiecīgi arī akmeņi vairāk kustās. Debesīs ir parādījušās mazliet krāsas, ir mazliet mākonīši. Šeit iet viens no celiņiem augšā, pa kuriem es varētu iet. Bet tas nav braucamais ceļš, jāskatās, kāds viņš būs, jo teoretiski es varu iet arī tur tālāk. Kaut kur tur ir vēl viens serpentīns, un tur iet braucams ceļš uz augšu. Man liekas, ka es labāk iešu pa ceļu, jo attāluma ziņā tur nav beigās atšķirības. Varbūt lejā jānonāk pa šo, jo lejā man droši vien gribēsies vairāk iet pa sniegu nekā pa asfaltu. Te var mazliet redzēt, kur es eju. Tur ir mājiņas, tur ceļš aiziet. Šeit es nekāpšu gluži augšā, man tur ir kaut kur tur vairāk. Tur lejā ir fjords un Eidsdāle. No šejienes var redzēt, kā tā klints, tā kā tāds tsunami vilnis stāv pāri tam visam. Kilsti virzienā, ne gluži līdz turienei, bet apmēram te ceļš nogriežās. Te ir serpentīns, kas aiziet tur uz Geirangeru un lejā uz Eidsdāli. Un kalna galā jau var redzēt pirmos saules starus. Tā kā šodien solīja daļēji apmākušos, kā var redzēt, kaut kādi bišķi mākoņi ir, bet tas ir ok. Un visticamāk, ka tur augšā vismaz daļā varētu būt saulēns. Te daudz, kur ir tādas gigantiskās sniega pārslas, tādas rokas izmērā. Sniegs sasalis. Šitā te grēda ir skorene. Tur ir tādas diezgan asas virsotnes, 3 laikam. Un kaut kur tur ir nonsāgļi. Es viņu varbūt neredzu no šejienes. Varbūt viņš ir tur zemāk bišķiņ. Bet kaut kur tur. Esmu jau uzkāpusi diezgan augstu pa ceļu. Var just, ka ir augstāks. Mazliet vējš te ir. Temperatūra ir zemāka. Bet te ir skaists skats uz kalniem. Ļoti kluss un mierīgs. Ronneberg, laikam šī vieta saucās. Te ir diezgan daudz mājas, saimniecības. Kilsti vējieni, pa to man ir jāiet. Hesthauga, zirga kaudze. Ja tik ļoti skaista ainava.
Ka aiz katra līkuma mazliet pamainās ainava. Ceļa līkumi un kalni fonā, un tad dažas mājiņas. Ļoti foršs ceļš, man ļoti patīk. Tā kā te augšā tas ceļš ir vairāk ar sniegu un ledu, tad es uzvilku radzes, jo citādāk brīžam jau bija pagrūti iet. Un noņēmu lukturi, tas tagad vairs nav vajadzīgs, un vesti arī, tā jau īpaši vairs neviens nebraukā. Pāri ir Storosnaken, un tā pārēja, tā kā lēzenā. Tur kaut kur ir Nunshagen, un tās ir Skurene. Laikam izrunājas kā Skurene. Te ir skats uz Eidsdāli, fjordu, otrā krastā Valdāli. Es esmu nonākusi līdz tai stāvvietai. Te ir visādas zīmes, informācija, un tur augstāk kaut kur ir mans mērķis. Te ir visas, kurien var aiziet, te ir daudz visādas vietas. Manējais ir otrais no apakšas, Blohorne, 2 kilometri turp apakaļ. Tas nav tik traki. Tā kā es tagad iešu pa sniegot taku, es mazliet pārģērbos, uzvilku jaku, jo tad drusku jūtu vēju. Un es pārvilku kājas. Tagad man ir lielie dzelkšņi, ja tā taka izstāsta tāda, ka varētu noderēt. Un nūja, protams. Un tagad kaut kur tur tajā virzienā līdz ezeram, un tad jau tālāk skatīsimies. Labi, ka te ir gājuši cilvēki un to taku var redzēt. Citādi arī varētu būt pagrūti saprast, kur jāiet. Te ir gājuši, te ir kaut kas arī slēpojas. Tā kā virziens vismaz ir skaidrs. Te ir kaut kas ļoti interesants. Saudzes, vesels kolektīvs. Atnācu pie ezera. Tas tur tālāk varētu būt tas Blohorne. Izskatās, ka tur var staigāt arī pa ezeru, bet tad es varētu pazaudēt taku, es nezinu. Bet izskatās skaists ezers, tur noteikti rudenī ir ļoti skaisti. Un tur centrā ir, es nezinu, vai tā ir sala vai pussala, bet tur ir mājiņa. Tur tagad saule sāk spīdēt virsū. Tur varētu būt ļoti jauki. Un saule sāk spīdēt pāri kalniem. Te ir ceļa zīmes. Te ir diezgan daudz cilvēku bijuši. Man te sanāk labi iet. Tur laikam varētu būt.
Nu tā, esmu gandrīz pašā augšā. Ir stipra vējiens, tāpēc es baigi necentos runāt. Te ir tas tornis, varu bišķiņ tur pakāpties augstāk, tur droši vien būs skats. Tad var bišķi pastaigāt apkārt. Stranda. Tur ir slēpošanas kurorts, un tā ir tāda lielāka pilsēta. Tur ir ar vēl vienu prāmi jābrauc tad atpakaļ. Tā. Tur ir stranda, te iet pāri vēl viens prāmis, un te kaut kur iekšā starp strandu un šito kalnu, tur iet iekšā un tur aiziet uz Geirangerfjordu atzars. Man nokļūšana šeit prasīja bišķiņ vairāk kā pusotru stundu. Jo es sāku iet 10:30, es biju tajā stāvvietā. un tagad ir bišķiņ pāri 12. Tā kā nav tik slikti, es domāju, ka būs trakāk. Tur tālumā no strandas nāk prāmis uz Liebigdu šajā pusē. Un arī šis prāmis tikko pārbrauc pāri fjordam. Šis ir mūsējais fjorda atzars. Tagad prāmis ir pie Eidsdāles. Es gaidu, kamēr prāmis brauks atpakaļ, tikmēr var paskatīties apkārt. Un tur pāri, tur ir Valdāle. Un no turienes tur iekšā iet ceļš, kurš tālāk aiziet uz Trollstigen, troļu ceļu. Viņš tagad ziemā ir slēgts, bet tas ir slavenais serpentīns. Un tas tur iekšā, tur aiziet vēl viens fjorda atzars. Tas ir Tāfjords. Tur dziļāk iekšā ir ciemats arī. Un tur mazliet var redzēt, tur ir fjora. Un tur kaut kad pagājušajā gadsimtā laikam vai kaut kad jau ir noticis tāds lielais kliņš nogrūms. Un tur arī izpostījās ļoti daudz kas. Un šeit tagad Eidsdāles prāmis iet pāri fjordam. Sasalušas vīsteni. Super. Ir tāds stilīgs nokalts koks. No augšas viņš izties ļoti interesants. Es nezinu, vai man sanāks labas bildes. Katrā ziņā izstās baigi forši. Es tagad eju lejā pa citu pusi. Es nezinu, kur es īsti aiziešu, bet teorētiski tur tālāk lejā var redzēt ezeru, un pie ezera ir, tā ar laikam ir vasaras saimniecība. Un tad teorētiski ezeram var pāriet vai vismaz pa krastu apiet apkārt. Te ir tāda ļoti interesanta tā kā sniega un ledus strēle. Viņi iet tur tālāk.
Vai tur varbūt ir bijusi taka un ir sasalušas pēdas, un tagad, kad ir nokusis, viņas ir palikušas, bet izskatās ļoti interesanti. Taciņa lejup ir diezgan tāda krauja. Nu, tad droši vien varētu iet ar parastiem apaviem bez dzelkšņiem, bet, vietām ir arī tā, ka gribās kaut ko. Nevar saprast, kā labāk. Pagaidām es eju dzelkšņiem. Tur ir tāda diezgan klīns. Es biju tur augšā. Un šeit, lejā, man nemaz negribās iet tik tuvu klāt, bet tur ir stāvais kritiens uz leju. Bet man ir jāiet tajā virzienā. Te var aiziet uz to leju. Tur izskatās tāds diezgan kāpiens uz to ieleju. Bet tur nekā, tur nav ceļu, tur ir tad jānāk apakaļ. Un man ir tas kilsti tur kaut kur ar līkumiņu, tad es uz ezeru aizēju. Cerams. Esmu iznākusi tur, kur es gribēju. Te ir tāds labi nosalis. Tur ir ezers. Un saule jau ir aiz kalna šeit. Noledojis krasts. Labi, ka man ir radzes joprojām, ne bet dzelkšņi. Cilvēks ar sniegu kurpēm ir aizgājis tur pāri. Es domāju, ka es viņam varētu sekot. Es biju tur, un es eju kaut kur tur. Es neteiktu, ka es jūtos ļoti omulīgi te uz tā ledus, bet it kā citi arī te ir gājuši, te ir vēl pēdas. Tā kā, un teoretiski, ja eicotneti ir aizsals, tad šitam arī vajadzētu būt aizsalšam, un it kā nekas neliecina, ka tā nebūtu. Bet, nevar jau redzēt ledu, ir sniegs virsū. Ir jauki būt atkal saulītē. Bišķiņ jāpasēž. Ir tāds diezgan jūtams nogurums jau, jo diezgan garš ceļš jau bija. Jāuzēd drusciņu, tad jau jāsāk iet atpakaļ. Un man vēl kaut kādi 13 kilometri jānoiet. Ļoti forši paēst, padzerties siltu. Jāsāk iet atpakaļ. Pulkstens 20 pār 2. Pulkstens ir bez 23. Es nokāpu atpakaļ līdz stāvvietai. Te ir skats pāri Eidsdālei. Smuki saulaini viss tur šobrīd ir. Jāsāk iet mājās. Pārvilku dzelkšņus uz radzēm, un tagad 13 kilometri. Es laikam atradu to ceļu, pa kuru man jāiet. Un šeit tāds no augšpuses te ir braukts ar kaut ko, un tāds diezgan solīts izskatās. Tur laikam jāpiet garām kaut kādām mājām ir, bet it kā tur ir, jāpamēģina iziet. Pēdas beidzās, tagad te tālāk, te ir kāds gājis, tas ir tas, ko es redzēju arī no lejas. Bet, lejup ejot, tas ir ok, jāmēģina noiet lejā. Te ir biezāks egļumežs, tāpēc tur nav sniega, un te jau ir ceļš, rājošā lāsteka. Te ir ļoti eglīte saveidojusies. Tādas ledus skulptūra ar visiem skaņas efektiem.
Pulkstens ir 4. Un tagad man ir pa ceļu jāiet mājās. Esmu Eidstālē. Veikals vēl nebija ciet. Iegāju nopirkt varas lietas, ko man vajadzēja. Tagad pēdējie 4 kilometri no mājām. Kājās džimsums nogarums. Bet nu, tas ir normāli. Vispār, sajūtas ir normāls, nav augsts. Mierīgi iet ar džemperu un nav vēl tumšs. Nav jāiet ar lukturi. Tas ir ļoti labi. Tas ir krietni vieglāk. Tad ir ļoti ātri nonācu Nordālē. Ja viena sieviete apstājās, piedāvāja atvest. Un šoreiz es neatteicos. Ir jau bišķi nogurums un sāk nākt tumsa virsū pamazām. Un ir forši būt galā.